lepns ar tevi un būšu tos līdz vēl vairāk lepns. Bet es pateikties gribu vispirms saviem skolotājiem, meža zinātniekam Stanislavam Saliņam un Imanta Ziedoņa skaistajam laikam. Un es gribu pateikties atkal saviem mācekļiem, vai nekas tāpat ar Edmundu ieskaities saviem mācekļiem. Man viņi bija pulka, tie jaunākie noveco, viņiem vairs negribās salās līst, man jāmeklē izaugt, jāmeklē atkal jaunāki. Nu, un bet īpaši daudz, es tos nepaspējuši visus uzskaitīt, bet es pieminēšu pateicību. Es ceru, ka varbūt ir Ransis Opmanis šeit par dabas retumu krātuves datu bāzes uzturēšanu, veidošanu, kura šodien ir Latvijā bagātākā, visbagātākā datu bāze par dabas pieminētiem Latvijā. 14,000 tur ir jau dižie koki un arī cita veida aizsargami koki. Un lākmeņu laikam 200 un tā tālāk varētu skaitīt alas. Un tad es gribētu pateikties Mārim Zeltiņam, kurš te mani diezgan daudz fotografē. Māri atnāc priekšā, tu taisi iekšā, jā, viņš ir tik kautrīgs. Viņš ir studentiem lasa lekcijas par elektrodatoriku. Un, bet Mārim es pateicos tāpēc, ka viņš veido visu to, viņš dara pa brīvu ar savu mašīnu, ar savu degvielu, sarēķinu kopā vadā mūs un kopā ar Ransi veidotās kartes nevienam, kur ekspedīciju tāda akurātība man kā vējam bildēs, nu ir piekrautas tur tās 4 istabas un nav tādas kārtības, ka to Māris izveido šitās ortofoto kartēm, ieliek punktus, pieraksta, cik katrs tas ozols, viņi spēja, piemēram, dažreiz vienā jaungada vecgada vakara naktis tāda spēja, kad līdz 30 un laikam vairāk vēl diškoku izmērīt, uzskaitīt un ierakstīt. Viens mēra, otrs datus ierunātajā, nu kā varbūt mūsu decembris vai ne. Un tā tur krājas tie dati. Es gribēju pateikties arī visskaistāko dabas bērnu, skaistākai mammai, Julitai Klušai par viņas dabas ģimenes darbiem, vai te ir viņas pārstāstis. Jā, nāc priekšā, un viņa, protams, viņa arī laikam kādus 800 kopus gadu laikā apseko, kontrolē, un tā mēs apmaiņamies ar ziņām, ar informācijām, bet lielākais brīnums bija tas, ka šīs dienās burtiski nedaudzās. Jā, es palūdzu, lai viņi atnāk ar savu, bet vēl viens lielākais bērniņš ir mājās palicis. Viņi atklāja brīnumu priekš manī māju, kurš ir pieredzējis jau no tā 71. gada diškoku pieredzējumā. 2 paaudzes ir meklējušas diškokus, jā, jau 14,000 ir atrasti. Un pēkšņi viņi jo viņi kā vienota ģimene tik saskanīgi un skaisti dzīvo, es domāju, tev vajadzētu būt citiem žurnālistiem klāt un turpmāk to visu cildināt. Atklāja Siguldas pilsētā, Kribultā, tur tādi gravas un mežiem, pēkšņi Baltijā visresnāko veikli. Bet pārsteigums ir tas, ka turpat es arī esmu kādreiz gājis, nu, neredzējis. Tas atrāviens, ka Saliņiem bija tikai 3, bet ir 3,1, 2 eiklis. Nu, tad viņa pieauga, tas skaits un eiklis kļūst resnāks, un pēkšņi viena egle vēl nesasniedza, netojās 4 metriem. 4,63 metri tāda egle.